Vairāk dienu laikā mums bija iespēja būt militāro izlūku nodarbībās. Viņa apmācība ir specifiska, jo uzdevuma atšķiras no ierindas kājnieka prakses. Pats svarīgākais priekš izlūka manā skatījumā ir spēja izpildīt uzdevumu, jebkuros apstākļos spēja nogādāt vajadzīgo informāciju vajadzīgajā laikā un spēja izdzīvot pretinieka aizmugurē. Snaiperu vienības karavīri parasti strādā trietā. Šoreiz viņu uzdevums nav precīzi trāpīt desmitniekā, bet vienības mērķis ir trenēt taktisko pārvietošanos. Mūsu skatītājiem saka, ka jūs esat viens no tiem cilvēkiem, kurš sejas drošības apsvērumu dēļ nerāda parasti un tāpēc arī tāds vizuālais tēls. Kāds ir šīs nodarbības mērķis? Šīs nodarbības mērķis ir atstrādāt kontaktu laušanu, jeb kad maza vienība nokļūst kontaktā ar pretinieku. Tas izpaužās, kad viņi pēc iespējas ātrāk pazūd no tās bīstamās vietas, lai saglabātu savas dzīvības un drošību, jo tik mazas vienības pastāvīgi nespēja ilgi karot, jeb uzturēt kontaktu. Kas ir tas, ko jūs darat? Es, protams, negribu taktiskas nianses un taktiskus noslēpumus, bet tomēr. Mēs virzamies no dažādākām formācijām, imitējam dažādas situācijas, virzamies kolonā pa vienam. Mēs atstrādājam to, kad ir kontakts no priekšas, jā, tavu pašu procedūru, kā karavīrs izvēršas, kā viņš darbojās un kā katrs no elementiem veic piesekšanu un atkāpšanos. Kā arī mēs atstrādājam, ja ir kontakts no aizmugures virzoties noteiktā virzienā, tās pašas izvēršanās lietas un kurš karavīrs kurā flangā atrodas, kā arī no sāniem un izvērstā ķīlī. Jeb respektīvi no visām formācijām, kādā mēs pārvietojamies reālos apstākļos un dzīvē. Kas ir pats galvenais šādās taktiskās situācijās, jūsuprāt? Pats galvenais ir pēc iespējas ātrāk norieģēt un pazust no pretinieka redzesloka un pieņemt pareizāko lēmumu. Tas ir pats galvenais. Pašlaik ir sācies arī jauno izlūkvienības kandidātu pārbaudes posms. Katram, kurš nākotnē grib pamēģināt izredzes kļūt par izlūku, jāņem vērā prasības. Primārais ir sadarbošanās komandā, otrais ir spēcīga noturība pret visa veida fobijām un spēja tik galā, teiksim, izpildīt uzdevumu, atrodoties stresa apstākļos, paaugstinātas bīstamības apstākļos un apstākļos, kas nav standarts, teiksim, kājniekam. Cita izlūku vienība citā vietā un laikā, sadarbībā ar gaisa spēkiem atsvaidzina iemaņas, kopīgi darbojoties ar helikopteru apkalpi un desantējoties. Pirmajā nodarības daļā viņiem ir laišanās pa virvi jeb fast rope iemaņa atsvaidzināšana. Ar iemaņa atsvaidzināšanu šeit jāsaprot vienkārši karavīra nolaišanās pilnā ekipējumā ar virvi bez mugursomas un nolaišanās ar virvi ekipējumā paralēli nolaižot palpīnes un virvi mugursomas savas. Militārā žargonā tiek lietots apzīmējums sausais treniņš. Iespējams, ka tas radies nedaudz pārfrāzējot senu anekdoti, ka ja jūs labi iemācīsieties lekt baseinā, tad jums tajā ielaidīs arī ūdeni. Tātad sausais treniņš šoreiz nozīmē desantēšanos no helikoptera, taču apstākļos, ka tas ir uz zemes. Nākamā fāze ir 10 metru augstumā. Tad nākamā 15 metrus virs zemes. Un tad jau pilnā virves garumā, šoreiz tas ir 18 metri, bet ar kokiem un krūmiem aizaugušā mežā. Izlūkiem tomēr ir jābūt nepamanāmiem, diezgan neredzamiem, un dažreiz šīm darbībām ir jānotiek diennakts tumšajā laikā naktī. Ko jūs ar to darat? No mūsu puses varbūt šeit nebūtu problēma. Šeit ir vairāk problēma varbūt helikoptera tehniskajā aprīkojumā, jo kabīnes pilotiem uz patreizējo brīdi pēc manā rīcībā esošās informācijas nav iespējams aptumšot, izslēgt kabīnes apgaismojumu tā, lai pilots varētu lietot nakts redzamības ierīci.
Tas nozīmē to, ka visefektīvākais līdzeklis šim helikopteru nosēšanās laukumam būtu infrasarkanās identifikācijas ierīces, kuras būtu ļoti viegli atpazīstamas helikopteru pilotam, ja viņš lieto naktsardzības ierīci, kas ir uzmontēta viņam, pieņemsim, mūsu ķiveres. Bet to mēs nevaram pašreiz veikt, tāpēc, ka tīri nav tehniskas iespējas. Bet vispār jūs esat to trenējuši kaut kur starptautiskās operācijās? Starptautiskās operācijās tieši tā izmanto tā saucamos paneļus VS-17, kurus var lieliski redzēt termālās novērošanas ierīcēs vai arī infrasarkanās novērošanas ierīcēs. Un helikopter pilotam principā nav jāizmanto nekāda veida ārējie prožektori, lai izgaismotu nosēšanās laukumu. Izlūkvienībā periodiski notiek jauno kandidātu pārbaudes. No šī gada ir jauninājums, ka pieteikties dienestam izlūkos var jau pašā sākumā. Nacionālo bruņoto spēku kājnieku skolā nav vairs prasība, ka kādu laiku jābūt dienējušam armijā. Tā kā iespējas pamazām paplašinās. Pats svarīgākais, uzsākot izlūku pamatapmācības kursu, ir saprast to, kad būs noteikts laika periods, kas būs ļoti grūts, kurā tiks apgūtas ļoti koncentrētas zināšanas, koncentrētas prasmes un iemaņas ļoti īsā laika posmā, un viņa spēja uzņemt informāciju tādā daudzumā, ka viņš spēja tik līdzi tai apgūtas vielai.